plašākajam kazino Latvijā, PuffBet LV, jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 15% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Sveiciens visiem basketbola mīļotājiem, visiem sekotājiem, tiem, kuriem basketbols ir pie sirds. Šis ir pavisam jauns un svaigs raidījums PuffBet, Latvijas-Igaunijas basketbola līga. Ir mūsu fokus, uz ko mēs arī šajos raidījumos koncentrēsimies un par ko runāsim. Mans vārds ir Andrejs Siliņš un mēs kopā ar raidījumu viesi pie jums nāksim katru otro trešdienu YouTube platformā. Pirmais viesis ir saucams par ekspertu, tieši savu profesionālā karjeras gājuma dēļ, Žanis Pēners savulaik ir spēlējis LBL, ir izveidojis caur Latvijas klubiem karjeru ārzemēs, ir bijis gan Ukrainas Superlīgas viens no rezultīvākajiem spēlētājiem, tāpat arī spēlējis Eirokausā, ULEB Eirolīgā, pārstāvējis Latviju Eiropas čempionātos. Un šobrīd brīvais aģents ne tikai basketbolā, bet dzīvē kopumā. Prieks tev redzēt, Žani, kā tev vislabāk pieteikt? Tā arī es domāju, ļoti labi tu man pieteici, vairāk nekādu man ekstra komentāru nav. Jaunā raidījuma nosaukums ir PuffBet Shootaround. Un termiņš shootaround basketbolā no angļu valodas tas apzīmē tad pirmsspēles treniņu, kurā tiek piešauti grozi, nodot informāciju par gaidāmo pretinieku, kādreiz izskan arī kāds jociņš. Tas ir tas, kas līdzjutējiem mēdz palikt aizkādri, tas, kas notiek pirmsspēlēm. To visu mēs piedāvāsim jums arī šajā raidījumā. Analizēsim notikumus līgā, mēģināsim arī kādreiz ielūkoties aizkulisēs, varbūt kādreiz arī kaut kas jautrs šeit izskanēs. Žani, kā tev patika spēlētāja karjeras laikā šie shootaround, jeb šie pirmsspēles treniņi? Godīgi sakot, tā baigi nē. Un es atceros, kad es Grieķijā spēlēju, viņiem nebija shootaround. Pirmām kārtām viņi teica vispār priekš, kam tāda ir izdomāta. Un arī, kad mums bija, jo Grieķijas līgas spēles bija 5, līdz ar to nebija īsti baigi daudz laika viņus ielikt. Un pēc tam tā tradīcija nodavās arī uz Champions League spēlēm, kad mēs tur spēlējām. Viņi tā kā īsti nesaprata, un man arī īstenībā saka, nu kā, nu tur pamētāt, viņi saka, nu pēc pirms spēles, taču viss nāk pusotru stundu mētāt, priekš kam tev vajag mosties tur, pēc tam atkal tu vajag gulēt pa dienu, kaut kā to dienas ritmu izjaukt. Teorētiski var arī piekrist Grieķu filozofijai, bet visur pārējās, kuras valstīs spēlē, tur bija tas shootarounds. Es pieļauju, ka Eirolīgā tur tas bija visnopietnāk? Nē, visnopietnāk bija Ventspilī pie Roberta Čelmahera, kad mēs tur dažreiz iesmējāmies, ka tur kaut kādi zigzagi viens uz viens jājot pāri laukumam. Labi, viņš, protams, tas nebija tādā tur nekādā maksimālajā tempā, bet, protams, ka mēs tā iesmējāmies, ka nu, pie Robi ir viens uz viens no rīta shootaroundos jāmals. Nu, tas, protams, tā pārspīlēt viņš viņu. Labi, iesim cauri, sezona jau ir sākusies, pirmās spēles ir notikušas, mēs rakstām pēc tam, kad pirmā spēļa nedēļa ir, pirmā kārta ir beigusies, un pirmajā kārtā gana daudz saspringtu rezultātu, ārzemēs, ja Igaunijā spēlējošās komandas, tur gan Tartoru, Nikolai Mazurpies tūris, izcīnīja ļoti grūtu saspringtu panākumu pašā galotnē, pieveicot Kalevalu Dentes. Arī Taltek un Raples cīņa bija visai līdzīga.
visai līdzīgs rezultāts, beigu rezultāts ir Latvijas universitātes un Kēles cīņā, bet tur laikam tomēr nu, īsti jau neradās šaus par uzvarētāju. Tu arī biji klāt šajā spēlē. Jā, kaut kādiem līdz divu punktiem bija pievilguši vienu brīdi īstenībā. Man liekas, pat viņiem vēl bija uzbrukums, tā ka viņi varēja pat vadībā iziet. Man liekas, ka trīs punktnieku aizmet Ukrainas garām. Tā ka varbūt tajā momentā viņi varēja savālas spēli, bet uzreiz dabūja pretī ātro uzbrukumu un Elu atkal dabūja to kaut kādu tādu emocionālo pacēlumu. Un tad jau tā spēle it kā gāja tie plus 7, 8, tā kā it kā diezgan droši. Jā, jā Kēle ir jauna komanda, pirmo reizi spēle Latvijas-Igaunijas līgā. Kā tu redzēji, ka viņiem šobrīd pietiek, lai cīnītos par, un par ko viņi vispār var cīnīties šajā sezonā? Es īsti nesapratu, viņiem ir viens melnais amerikānis, kurš praktiski Leku, vispār jā. Nespēlēja kaut kāds pāris minūtes. Es arī redzēju, viņš pārbaudes spēlē, neko nav spēlējis. Es īsti nesapratu to, ka viņiem bija pārbaudes laiks, es redzēju, ka viņi tā, ka viņi paturēja. Tas nezinot, ko viņi tur ar to izpildīja pasākumu. Ja viens tāds kaut kāds amerikānis viņiem noteikti tur noderētu, ir tīpaši īstenībā tajā pozīcijā tāds, viņš varētu būt tāds četri kaut kāds, bišķiņ tas atlētisms viņiem tur trūkst. Ļoti garš centra spēlētājs un liels fizisks spēlētājs. Jā, viņš spēlē Nikolaivā pagājušajā gadā, kad es tieši kaut kāds pāris spēles biju redzējis. Viņš, jā, jā, tāds, nu, viņš izstāsts jaudīgs. Un kopumā viņš arī diezgan ok spēlē, bet varbūt aizsardzībā pāris epizodes es ievēroju, ka viņš tāds nebaigi, laikam, ir iesprints uz to. Viņš vairāk par tādu punktu gūšanu, laikam, droši vien domā. Bet, nu, ja mēs par šīm pirmajām spēlēm, par pirmo spēļu kārtu runājam, tad droši vien pats lielākais pārsteigums ir Liepājas uzvara pār VFU. Tas notika piektdien jau pirmajā spēļu dienā. Pati pirmā sezonas spēle un uzreiz milzīga sensācija. Liepāja savā laukumā ar 98-93 uzvarēja VF Rīga aktuālos čempionus gan Latvijas-Igaunijas līgā, gan Latvijas čempionātā. Un, nu, vienu brīdi bija pat 25 punktu pārsvars Liepājai. Kāda tev palika pēcgarša pēc šīs spēles? Es visu nostījos to spēli. Īstenībā bija nedaudz pārsteigts. Es nu, nodomāju, ka jo es biju pirms tam VF pret Tartu redzējis pārbaudes spēli. Jau likās, kad VF-am tikai tas viens amerikānis ir, viņš ir amerikānis ar šim, vai ne? Jā, kur tu domā? Brooks, laikam, jā. Brooks, garais spēlētājs, jā. Nu, sapratu, kad viņa nav, tad viņam pa 4-5 paliek tur tikai Miška, Gromovs, Pinnis un Gulbs. Sapratu, ka nu, tomēr, lai dominēt LBL, cik es atceros no maniem laikiem, teorētiski tev jābūt tiem garajiem, kuri tur cementē, novāc visas rebounds un tad jau tālāk tur atliek bet, nu, noskaidrot šeit. Latvijas universitāte gadu gadiem spēlē, tu pats spēlē laikā. Nē, protams, bet lai dominētu. Tas jau mēs jau nedominējām. Mēs var, lai tu aizķerties. Dominēji dažās spēlēs. Nu jā, bet es tā vairāk domāju, jā, mums gāja grūti, kad ja Vefs tur arī kaut kādās epizodēs atceros vai kaut kāds Ventspils. Tieši mums ar to gāja grūti, kad viņiem tie centri ir manām jaudīgāki un visas tās divcīņas, ja viņi tur paņem tur 70% divcīņu, tad to spēle ir grūti uzvarēt. Tad šī bija tā spēle, kur godīgi sakot, tas arī laikam bija, nu, kur mēs arī tur redzam, kad Liepājas garie tur vienkārši nu, dominēja. Tad parasti būtu jābūt, nu, ka VF-am būtu tie labāki garie. Kā tev šķiet, tas nozīmē, ka VF vēl varētu meklēt kaut kādu vēl papildinājumu? Viņiem vajadzētu meklēt vēl papildinājumu, jo jāatcerās, ka viņi jau spēlē ne tikai šeit Latvijas-Igaunijas līgā, bet arī starptautiski. Es noteikti tā uzreiz no uz sitiena likās, ka tāds Macena tipa 4. Numurs tur pietrūkst tādu atletismu. Es nezinu, kāds būs tas Abrams, cik es pastījos pārbaudu highlights, tad viņš ir tāds vairāk, laikam, tomēr trešais numurs. Jā. Viņš ir atlētisks, bet tas tomēr nebūs tas, ko tu tā kā dominēsi noteikti. Tā kā, nu, man noteikti liktos, ka viņiem vajadzētu kādu tādu 4-5 vai 4, bet nu, tādu kaut kādu atlētismu, jo bišķiņ tās jaudas viņiem pietrūks atlētismu ziņā. Arī mazie viņiem ir, nu, nu nav tur, tas pats Hamiltons, viņš ir diezgan, nu, tā kā, nu, tievs nedominē, viņš fiziskā ziņā, viņš ir diezgan 8 kustīgs. Kļūdes, it kā stats, jā, stats tik savāca daudz, labi, 13 bumbas, 7 piespēles, bet arī 8 kļūdes, ko noteikti, nu, pie šāda sastāvā tas ir ļoti jūtami. Jā, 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 nu, jā, Zoriks, Krūmiņš, viņi nav augumā gari, Ate, viņš nav baigi garš, nu, tur īsti, tur liekas, ka vajadzētu tomēr kaut kādu atlētismu vairāk tajā komandā. Jā, un Gulbs pagājušo sezonu daudz, nu īstenībā es pat, man nav šobrīd priekšā statistika, bet es gribētu tādu izglītot minējumu teikt, ka viņš vairāk spēlēja kā trešais numurs šo sezonu, vismaz šajā modelī pagaidām izskatās, ka viņam būs tā ceturtā pozīcija jāaizpilda. Nu, es man liekas, viņš ļoti efektīvs īstenībā varētu būt abās pozīcijās, tā nevarētu būt, nevajadzētu būt problēma, bet tad vienkārši apkārt viņam jābūt tomēr atlētiskākiem džekiem cīņā par bumbām un aizsardzībā un tā tālāk. Mm-hmm. Nu, jāuzteic noteikti arī Liepāja par viņu sniegumu. Tas, ko mēs statistikā redzējām,
piespēles 28 pret 18 VF, un ja mēs uzreiz skatāmies šo piespēļu kļūdu attiecību, tad Liepājai tur ir 28 piespēles pret 16 kļūdām, kamēr VF-am ir ļoti līdz gandrīz vienādi 18 piespēles pret 15 kļūdām. Liepāja ir tā labi saspēlējusies uz šo brīdi, kā tev izskatījās? Nu, man patika, kā viņi nospēlē, viņiem īsa rotācija, līdz ar to visi saprot savas lomas. Skaidrs, ka viņi uzreiz līdz ar to neraustās, viņi iet droši met. Daudz spēlētājiem man īstenībā patika, es viņus nebiju redzējis, kādreiz Vanagu, bet īstenībā viņš ir baigi izaudzis tāds liels, tiešām sākumā pirmās epizodes nesaprot, kas ir viņš. Viņš tiešām tāds, arī, man liekas, diezgan garas rokas tā tīri uz, nu, uz acis, lai ap... Siliņš, protams, arī, nu, es viņš... Šiliņš? Šiliņš, sorry, jā. efektivitāti, viņš savādās jau teica, ka žēl, ka fantazijas viņi nepaņēma. Plus 45 efektivitāti. Jā, viņš jau, man liek, ka tik, es negribu samalot, bet vai nu puslaikā, vai pēc pirmās ceļas, jau bija kaut 24 vai 25 vai 27, kaut kas, kaut kas mistiski liels un tā. Un tad, jā, nu, man patīk īstenībā viss tas viņus... Es biju pārsteigts par Ojāru Bērziņu. Vai ne? Viņš labi nospēlēja. Īpaši pagājušajā gadā viņš, jā, nu, kaut kā. Latvijas-Igaunijas līgā bija viena spēle tieši pret VF, kur viņš bija iemetis 9 punktus, tā bija viņa rezultātīvākā spēle pagājušo sezonu kopumā, ja mēs neskaitam Latvijas kausu. Nu, tā ir to lomu, tas ir, nu, visā manā karjerā, visā sportā, ko es zinu, tas ir lomu sadalījums, ka tu spēlē 30 minūtes, tu jūties un spēlē daudz labāk, kad tu spēlē 10-15, ir grūti spriest par to, cik tu esi labs spēlētājs, tāpēc, ka tu nejūti to spēli, tu nejūti to lomu un tā tālāk. Tā. Principā par spēlētāju var spriest, jā, tikai, kad viņš spēlē 25 minūtes un uz augšu, tad tu tā kā saproti, vai viņš pieder tam līmenim vai ne. Un tad līdz ar to, vismaz pēc pirmās spēles un arī pēc pārbaudes spēlēm, jau viņš liek tomēr domāt, ka viņš pieder šiem līmenim. Bet nav tā, ka jo augstākā līmenī tu esi, piemēram, ja mēs runājam par to pašu Eirolīgu, nu tur tev ir jārāda, jādod tas sniegums un tā produktivitāte arī tajās 15 minūtēs, jo tur bieži vien, kaut vai, nu, labi, reāls sastāvs varbūt ir tik dziļš, ka tur tas nav tik izteikti, un tādās lielajās Eirolīgas komandās tomēr, nu tie labākie spēlētāji sezonas griezumā kopumā, viņi jau nespēlē lielas minūtes. Varbūt tajās maizējās komandās tur vairāk tas ir, bet tāpat viņi spēja savākt to savu produktu. Jā, protams, bet tāpat tu beigās, ko viņš var 10-12 minūtēs izdarīt tādu, lai tu tāds, ne, viņš ir ļoti labs spēlētājs. Nu, it kā, ja komanda uzvarēja, viņš tur izgāja, neko slikti neizdarīja, tu tā vari pateikt, bet tā kopumā, lai viņš tā kā sevi parāda un lai piesaka par kaut kādu nopietnāku tā kā spēku tajā līgā, nu, es nezinu, nu, tīpaši, ja tu esi ārzemnieks, tu spēlē 10-15 minūtes, noteikti nē, tad tevi nepaturēs un diez vai arī kādu citu paņems komandu tajā. Eirolīgā, bet nu kā vietējiem, protams, ja tu principā aizpildi lomu, neko slikti neizdari, tad tas tā var strādāt, bet jā, nu no Ojāra viedokļa, ja pagājušajā gadā viņš nespēlē it kā labi un tāpat Ogra viņu nepaturēja, tad līdz ar to šogad viņš atkal izstās kā pamat spēlētājs un ļoti labi pirmo spēli aizvadīja. Tā, skatās, jā, jau pirmajā puslaikā jau visi četri savus tālumtienus iemetis arī. Nu, viņš arī tā, nu, ļoti nosvērts spēlē, kas Vienīgais pašās beigās, tur kur bija 40 sekundes līdz beigām palikušas un 5 punktu starpība, un viņš izvēlējās pēc presinga, dabūja bumu pie centra un aizgāja pāri visam un uzmeta, un arī iemeta. Jā, tas parāda, ka viņš Bet ja neiemestu? Nē, nē, protams, bet es teiktu, ka tā epizode droši vien bija traka un pārāk, bet kopumā tas ir, man liekas, tas, kas trūka Liepājai, kad viņi no tiem 25 punktiem sāka zaudēt to pārsvaru. Pirms tam viņi ieguva tādā veidā šitā skrienot un sodot tos presings. Un kad viņi sāka mēģināt pacietīgi izspēlēt, tad, protams, tās kļūdas arī un nepārliecinātība un kaut pēdējo sekundžu metienu. Tā ka tas, ko viņš izdarīja pēdējā uzbrukumā, tas ir labi, jo vajadzēja tomēr laikam kaut kādu iedot tādu, ka mēs nebaidāmies tomēr. Bet, protams, viņš aizmest garām, tas būtu... Vai ne, tur dabūt pretī. Jā, varēja pretī, bet kopumā man patīk tā viņa tā kā nostāja, ka viņš tā kā nebaidās spēlēt, un tas ir tas, kas ir vajadzīgs sezonas griezumā, lai nebūtu tā, nu, tie nogriežņi par lielu, ka tu nezini, ko darīt, un baidās uzņemties. Tad dažreiz varbūt vajag būt tieši tādam bišķiņ trakajam. Nu jā, un ja vēlreiz par VF-u, tad, nu, VF-um tur liela mīnus daudziem spēlētājiem. Jā, bija šī atspēlēšanās Zotovam plus-mīnus rādītāji. Ja mēs redzam, ka komandā, piemēram, ir Artis Ate ar mīnus 20 šo plus-mīnus rādītāju, vai Miškam mīnus 17, Gromovam mīnus 14, bet Vitālijam Zotovam Ukraiņu saspēles vadītājiem ir plus 21. Viņam vairāk jāspēlē varbūt? Nu, es domāju, viens spēles griezumā tas nav objektīvs rādītājs. Es zinu, ka daudz, es arī man pāris čomi pievērš tam lielu uzmanību. Es godīgi sakot, tā neuzskatu, jo šeit principā Zotovs un Ate ir abi ļoti līdzīgi tipu spēlētāji, viņi labi ir aizsardzībā, tā kā nevarētu teikt, ka redz, nu, Ate tur ir slikts aizsargs vai kaut kāda pie, nu, jo Zotovs vienkārši bija laukumā tad, kad bija tie lielie mīnusi, viņi sāka presingot. Jā, viņi sāka presingot un viņi sāka nākt atpakaļ, viņš tad bija laukumā, ko
pārķēra, bet godīgi sakot, es neatceros, ka viņš būtu tas, kurš to pārsvaru kaut kādā veidā būtu panācis un nu, lūzumu to panācis. Tā kā es domāju, ka tas ir vienkārši sakritība sezonas beigās. Droši vien tas rādītājs būs objektīvāks, un, bet arī tik daudz to spēļu nemaz nav. Tik liels minūtes viņi abi nemaz nespēlē, lai tur, jo tiem, tu varbūt to 40 punktu starp jūgas ir tagad, viņš pat līdz sezonas beigām iespējams pat varbūt nesadaldēs. Tā kā, kaut kādā NBA sezonas griezumā, es domāju, tas objektīvs rādītājs, ka tur ir tik daudz minūšu, tik daudz spēļu, tad tu tiešām saproti, nu okei, okay, viņi spēlē vienādas minūtes, vienam ir daudz vairāk, vienam ir mazāk, tad viņš tiešām daudz ko dara sliktāk. Šeit, es domāju, tā ir sakritība. Ko tas nozīmē no VF pozīcijām raugoties? Nu, tu esi spēlējis Ventspilī, kas arī bija top komanda Latvijā un vienmēr cīnījās par uzvarām katrā spēlē. Un tad, kad ir šāds zaudējums pret nosacīto underdogu, pret komandu, kas nu, uz papīra ir vājāk un arī pēc savām ambīcijām noteikti nav tik liela. Kas notiek pēc tam? Nu, kas varētu notikt VF? Kāds vadītājs komandas vai kāds tur no augšas un kaut ko bišķiņ sarāja un sāka tur piesaukt visādas totalizātors un vēl visādas brīvumas. Ā, jāpat tā? Jā, pat ir tādi gadījumi bijuši, kas ir, protams, ka pilnīgi saplimības, jo mēs redzam katru gadu, katrā līgā notiek pārsteigumi un ar totalizātoriem tur nekāda sakara nav, bet... Bet, protams, kad, nu, ja tu iedod to uzvaras kaut kādu, nu, Bišķiņ tu nedominē kaut kādos gadījumos, viņam jau vieglāk spēle, viņam nav ko zaudēt, viņi sāk mest trakos, tu sāc tur bišķiņ kaut ko tuvāk sekt, tad viņš vēl aiziet garām, tad kaut kāds sots, un tad beigās viņam uz urā visi iet, mums it kā liekas, ko lai dara, ja tev vēl sāk tur mainīt, raustīt, turpu šurpu, tu apsēdzi soļi, tas iznāk, tam nesanāk, un tā spēlē ātri paiet tās 40 minūtes. Un tu nepaspēji, ļoti iespējams viņi spēlēt tur šodien vēlreiz, un VFS uzvarētu tur pat 30, tas ir pilnīgi iespējams, tā kā vienkārši viss var gadīties vienā dienā. Jā, nu VFM nākamā spēle ir tieši pret Ventspili, es domāju, ka tur tad nekādas šādas vaļības vairs netiks pieļauts. Nu, pirmām kārtām jau spēlēs Bruks un Abrams droši vien, kas uzreiz iedos viņiem to jaudu un atlētismu, to, kas viņiem tieši pietrūka. Un droši vien arī VFS šobrīd ir labāka komanda par Ventspili, bet redzēsim, kādas ir tās formas, lomas, būs interesanti. Jā, nu Ventspils arī izcīnīja ļoti, ļoti pārliecinošu panākumu pirmajā kārtā pret Valmieru Glāsvijā. Spēles klātienē Latvijā apmeklēja arī Latvijas izlases galvenais treneris Luka Banki. Un viņš mums sniedza savu komentāru par redzēto Liepājā, par gaidāmo Latvijas-Igaunijas līgā kopumā šajā sezonā. Un atbildēja arī uz jautājumu, cik viegli vai grūti spēlētājiem šajā līgā ir pievērst uzmanību sev tādā izlases kontekstā. It was a very serious game, solid of course. From one side, nobody was expecting maybe Liepāja to perform like this. VF struggled a little bit to enter into the game, to find the proper energy, to face such enthusiasm. As usual, Liepāja has a very young team. Coach is doing an amazing job over there. Was nice to watch, but even in such a struggle, VF proved during fourth period they have the chance to come back. Was nice to watch. Of course, some absences affect a little bit the game preparation and also the game. But I believe both coaches, we will use the best, they will bring the best. We are just at the beginning of the season, you know. And so a coach's job is to take a look, to bring something and to move forward. I told you, it's game one. No, what is funny that during our common time, I mean, well, the time we spent together, they used to joke, you know, because they used to be opponents. So during summer because of the market, during winter because of the games. But I have a great squad, great guys, excellent coaches. They are different approach and vision in basketball, but bright minds who really help me, and they are helping Latvian basketball to grow in a different way, in a different direction. Janis Gailit is leading the most important program, having the chance to play also BCL, doing great and winning trophy as he did last year. And Artur's running a very young program, growing young players, you know, in a different way. They are helping Latvian basketball a lot. You know, there are some changes
some new faces. I really like this idea to involve this Prometei in a league. Will make the league more competitive for everybody, players, coaches, fans, and everybody. It's a good impulse. Good to have new teams, as we saw just a few minutes before. And I expect the league to grow, to make new initiatives, and to present new faces, new players, new young players who can be a great investment for national team. Not easy, but there is some example that they have to follow, because as you see, there are players also in the last 2 years who are doing clear improvement, who allowed them to open the door to the national team. So why not? I will take a look every time, when possible visiting, when it's not being in touch with my assistant coaches. But of course, technology helps a lot. And I follow the league and I follow the growth of all the players. Because, you know, especially during windows, you need to catch the moment and bring the best players and in a better shape in that specific moment. You know also how in last November, an experienced player like Marcis Wittels helps to have such important wins in Belgium. You know, so as a national team coach, you don't have to underestimate any league, any player, because everybody can do something to help. Actually, my plan is to be here this weekend. I arrive for the yesterday game, two games tonight. Tomorrow I will go to Ventspils for Ventspils against Valmiera, and Monday I will be back, because my plan is to travel around Europe to meet and to watch live also other players. We already agreed to travel to Spain and all, of course, around Italy to visit some players and to prepare the November window in the best way possible, because you know there is a big chances to finish the job in November, and we really want to, you know, to perform and to continue in such a direction. Šādi vārdi no treneru bankī, bet par to, kādas komandas spēlē Latvijas-Igaunijas basketbola līgā no Latvijas puses, par to jau tūlīt pat. Latvijas-Igaunijas Pavbet basketbola līgā šajā sezonā spēlē tāpat kā pagājušajā sezonā 6 Latvijas klubi. Šajā sezonā Latvijā bāzējas arī vienīgais ciemiņš ārpus Latvijas un Igaunijas robežām, proti Ukrainas klubs Prometei. Tieši Rīga ir šī kluba bāzes vieta, un šajā sezonā Rīgā Prometei aizvadīs savas mājas spēles gan Latvijas-Igaunijas līgā, gan arī Eirokausā. Bet mēs ar Žani iziesim cauri visām komandām no Latvijas un beigās arī pieskarsimies Prometei. Komandai, ko arī daļēji vismaz varam saukt par Latvijas vai Rīgas komandu šajā sezonā. Bet sākam secībā, kāda tā bija pagājušajā sezonā, līdz ar to no apakšas uz augšu sāksim ar Liepājas komandu. Liepājas komandai aizsargu pozīcijās Vītols Birkāns, Vuciņš, tie visi ir no pagājušās sezonas, vēl arī pāris jaunie spēlētāji klātnācis no tādiem rotācijas spēlētājiem Ojārs Bērziņš, un mēs jau redzējām, kādu pienesumu viņš varēja dot jau pirmajā spēlē. Arī uzbrucējiem patiesībā daļa ir palikusi nemainīga, Žunda, Meinards, tie paši, kas spēlēja pagājušajā sezonā, bet tur ir visvairāk šo jaunpienācēju. Ir Šulcs no Ventspils atnācis, ir Vanaks, kurš pagājušo sezonu spēlēja Raplā. Arnolds Helmans gal galā arī pievienojies un vairāk jaunie spēlētāji. Centra pozīcijās mums ir Kārlis Šiliņš, par kur sniegumu pirmajā kārtā, domāju, jautājumu nav nevienam. Kā tev izskatās Liepājas komanda un tās izmaiņas, kas ir notikušas šajā starpsezonā ar Liepāju, uz ko viņi var mērķēt un cerēt šo sezonu? Godīgi sakot, likās, ka pagājušajā gadā viņam labāks sastāvs tā tīri uz papīru, bet vismaz pēc pirmās spēles un arī pēc pārbaudes spēļu rezultātiem, viņi arī Ventspilī, man liekas, pārbaudes spēli vinnēja, tur gan nebija Ventspilī pilns sastāvs, bet nu, tāpat tas kaut ko nozīmē, ka pa 15 punktiem tu uzvar. Līdz ar to liekas, ka varbūt šie spēlētāji kaut kā konkrēti labāk aizpilda lomas, vai varbūt tas, kad ir mazāk to spēlētāju konkrētajās pozīcijās, viņiem iedot vairāk pārliecību, varbūt tas viss ir tāds komplekss, tad līdz ar to šobrīd liekas, ka Liepājai būs labāka sezona. Jā, nu vienu pieredzējušo spēlētāju Krastiņu ir nomainījis cits, vietējais pieredzējušais spēlētājs Helmans.
šī nomaiņa, kā tu redzi, un, protams, spēlētāji atšķirīgi dažādās pozīcijās spēlējot, bet nu tīri varbūt tas papildus pienesums ne tik daudz varbūt spēles statistikas ziņā, bet citādi. Es domāju, ka man abi spēlētāji diezgan liekas okei, okay, pret viņiem abiem spēlēs, viņi ir ļoti nepiekāpīgi, fiziski diezgan spēcīgi, labi aizsardzībā. Es domāju, viņi ir tiešām ļoti līdzīgi, lai arī spēles ziņā dažādi spēlētāji, tā kā tur es nekādu baigo varbūt lielu atšķirību neredzu. Varbūt tas, kad, nu, pat pagājušajā gadā viņiem arī bija daudz garo, līdz ar to Helmans varbūt šajā tieši ir vairāk vajadzīgs, jo viņš var nospēlēt pa 5 kaut kādas minūtes. Es domāju, tādā ziņā pie šī konkrētā sastāva Helmans būtu vajadzīgāks nekā Krastiņš. Mm-hmm. Nu, droši vien, ka jāgaida savā ziņā atkal jauns lēciens, jauns solis uz priekšu arī no jauniem spēlētājiem, kas jau pagājušajā sezonā sev parādīja, ka atbilstoši šim līmenim. Šeit es droši vien domāju par visvairāk Vītolu un Meinartu, saspēles vadītājs Jūris Vītols un Fredriks Meinarts uzbrucējs, 4. Numurs, tāds arī interesants basketbolists. Kā tev šie spēlētāji, šie divi jaunie spēlētāji patīk? Vītols pirmo reizi bija redzējis, man īstenībā patīk, tāds diezgan nobriedis basketbolists izskatījās. Starp citu, pagājušo sezonu viņš, kad debitēja Liepājā, viņš pirmajā sezonas spēlē 16 gadu vecumā atdeva 10 rezultīvas piespēles. Krispus Valters bija pēdējais, kurš to bija spējis izdarīt 16 gadu vecumā. No, jā, tā kā viņam ir 17, tas noprotams. Viņam tagad ir 17. Jā, nu viņš neizstās uz 17 gadiem tādā gan spēles ziņā, gan varbūt izskata ziņā, bet tas tā. Un Meinards, es viņu biju vasarā redzējis. Nu, jāskatās, kā viņš progresēs, varbūt pa daudz viņam to uzmanību sākumā bija veltījuši tur ar Kristapu, es dzirdēju salīdzinājumus, pirms es viņu vēl biju redzējis, tā kā šiem pagaidām tur nav vēl Kristaps, bet mēs nu, visādi varbūt attīstību, es domāju, viņam vēl priekšā ir tie gadi, kad viņš attīstīsies, tad jau redzēsim. Jā, nu, Roberts Bērziņš ir pamets komandu aizgājis uz nākamo līmeni uz VF-u. Par Kārli Šiliņu jau pagājušās sezonas laikā tika tā kā dzirdēts runas, ka viņš arī varētu būt interesants citiem klubiem. Viņam šī sezona Liepājā tas ir veids, kā nu, vēl sevi nostiprināt, vai varbūt tomēr pārāk ilgi jau viņš te uzturās? Nē, es domāju, ideāli, ka viņš palika, jo pagājušajā gadā viņiem bija vairāk garie vai nekas tur bija pagājušajā gadā vēl? Bija, jā, es tagad uz sitiem neatcerēšu. Es arī, bet... es neatceru, bet man likās vienā epizodē, kad es tik daudz varbūt nesekoju, un viņiem bija, likās, ka pa daudz tie centri, un viņiem tās minūtes sanāk... Raimo bija, man liekas, ka kaut kas vēl arī bija tur, tā kā nebija tās varbūt tā loma, un tad šobrīd viņš reāli, rekord, tas, ka viņš jau dominē pret VF-u, tas jau ir nu, nopienas rādītājs, tā nav nekāda veiksma, tur kā mēs to plus-minus skatījāmies, tā varbūt kaut kāda veiksmas faktors, bet 45 efektivitātes savākt pret VF-u, tā nav veiksma, tā kā es domāju, ka tas viņam iedos to lēcienu, ja viņš pagājušajā gadā bija 20 minūšu spēlētājs Liepājā, par kur tā baigi neviens varbūt neko nerunā, tad tagad pēc tādiem 45 efektivitāšu punktu spēlēm, un es domāju, tāda būs vēl turpinājumā spēles dominējošas daudz, viņš uzreiz ieliks tajā kategorijā, kurš būs interesants varbūt ne tikai vairs VF-am un Ventspilī, un vēl varbūt kādam, kuri varbūt bija tie, kas interesējās, es nezinu, bet viņš jau paliks interesants arī ārzemju klubiem diezgan noteikti, jo viņam ir principā visu dot, un viņš ir garš, atlētisks. Protu savākt statistiku, tā kā es nezinu, jo ir džeki, kuri vienkārši gari vai atlētiski, bet neskapēc tie cipari viņiem nav, bet ja tev ir šīs trīs lietas, tad es domāju, ka tur vairs nekas nevar traucēt viņam, lai, nu, protams, traumas tur un mentālās visādas tur kaut kādas problēmas, ne problēmas, bet kaut nepilnības, bet tā vismaz uz to, ko es esmu redzējis, tur principā viss ir kārtībā. Ko mēs gaidām no Liepājas šajā sezonā? Tas ir play-offs Latvijas-Igaunijas līgā? Es domāju, ka jā, bet nu, vajadzētu vēl pāris. Es daudzas komandas redzēju, bet visas vēl neredzēju. Līdz ar to šobrīd izstāst, ka jā. Un es pat teiktu, ka droši vien viņi ir nav tālu no Ventspils, lai varbūt ar viņiem pacīnīties pat par finālu, bet nu, tas ir tāds agrais okay. Minējums. Tā šis ir skaļi. Šis ir nē, nu, protams, pēc vienas spēles par VF-u tas varbūt tas tāds pārāk karsts minējums. Jā, bet, jā. Es redzēju tos rezultātus pirms sezonā, tas parādi, ka tā nebija tā kā nejaušība. Es domāju, ka viņi tiešām ir okay. Labi, ejam tālāk, ejam pie nākamās komandas. Kamēr mēs runājam, tikmēr līdz skatītāji redzēs arī highlights uz pilktas epizodes no šo komandu. Pārsvarā pagājušās sezonas, un ja mēs runājam par Valmieru Glāzes Vidzemes augstskolu, tad
šajos highlightos būs ļoti daudz no spēlētājiem, kuri vairs nav komandā. Jānis Kaufmans, Ervīns Jonāts, Kārlis Apsīts, Klaus Dubults spēlētāji, kuri tiešām spēlē lielu lomu Valmieras sniegumā pagājušo sezonu, kas arī bija ļoti viļņveidīgs un varbūt beigās nebija tāds, kādu klubs un līdzutē vēlējās. Nu, šajā starpsezonā notikušas liels pārmaiņas, būtībā ir palikuši tikai jaunie spēlētāji sastāvā. Viss garais gals ir nomainīts, redzam, uzbrucēju centru pozīcijās klāt nākuši gandrīz pilnīgi visi spēlētāji. Greitāns tāds nu, otrais, trešais numurs, tad tur varbūt pieskaitīts pie uzbrucējiem, bet arī tikpat labi varētu būt uzbrukošais aizsargs. Nu, kā tev izskatās? Valmierai nebūs mazliet par īsu tīri aizsargu pozīcijās, saspēles vadītāja pozīcijā? Es vakar skatījos to spēli pret Ventspilu, un es biju ļoti pārsteigts. Viņam kā trīs ārzemnieki, visi trīs kopumā man likās tīri okay spēlētājs. Nevarētu teikt, ka kāds no viņiem tur krīt ārā vai nevelk to līmeni. Bet vai nu tā ir šobrīd, es nezinu, treneru problēma, kāpēc tā komanda iztījās tik nenopietni. Jauns treneris, Toms Kēršs. Jā, vai arī tas ir tāpēc, ka tomēr tie latviešu spēlētāji, nu, tas ir ļoti liela starpība starp tiem, kas bija pagājušajā gadā un šiem. Tomēr, jā, varbūt viena lieta ir, tu esi tur LBL 2, ja, kāds ir spēlējis vai kādas blakus lomas, bet tad, kad tev jāspēlē nopietnākas lomas un jārēģē uz notikumiem laukumā, un vakar likās, ka tas ir pilnīgi divi dažādi līgas komandas, Ventspils un Valmiera, kaut arī nu, Ventspils tomēr arī nav, varbūt, Prometejs, kur teoretiski vajadzētu tā izskatīties. Bail domāt, kas tur varētu būt, jā, starp citu drīz jau spēlē. Jā, nu, tā, bet es biju pārsteigts tiešām. Man likās, ka normāli spēlētāji, bet kopumā šobrīd viņi vispār nav salikti nec pa pareizajām lomām, ne kaut kādas konkrētas aizsardzības sistēmas, ne uzbrukumā bija diezgan liels hauss, tā kā Ventspils vakar konkrēti pārbrauc pāri viņiem. Jā. Tad, nu, tomēr tu redzi, ka ar šo sastāvu varētu spēlēt arī labāk, un ko varbūt treneris Toms Kēšs vēl nav atrasts. Trīs labi ārzemnieki, latviešu spēlētāji. Bet saspēles vadītāja pozīcija? Šobrīd ir Salinieks, kurš ir daudz bijis tā kā ar komandu iepriekš, bet viņš vienmēr ir spēlējis salīdzinoši maz. Nav šaubu par viņa tādām tehniskajām spējām, bet nu, mazais augums. Nā, jā. Nu, grūti teikt. Protams, kopumā mūsdienu basketbolā jau aizsargi taisa to lielāko starpību, jo viņi ar to bumbu atrodas, viņi taisa situācijas. Līdz ar to droši vien jau, kad varbūt tie ārzemnieki nedaudz pārklājās, viņi tomēr visi ir kaut kā 3-4-5 mm-hmm. laikam, tad varbūt vienu ārzemnieku vietā es paņemtu aizsargu kaut kādu. Varbūt tas būtu prātīgi drošiņā. Bet es domāju, ka tur pat nebija tajā sniegumā. Es neredzētu, ka kāds no viņiem tā kā kristu ārā kaut kādu prasmju ziņā, atlētismu ziņā, viņiem it kā viss bija kārtībā. Viņi vienkārši tādā kā, nu, skaidrs, ka lielākā daļa no viņiem nav spēlējuši tādu normālu Eiropas basketbolu. Līdz ar to tas arī bija tas, ko mēs redzējām. Tie Ventspils Džeki ir visi spēlējuši labā līmenī kaut kādu nopietnu basketbolu, bet šie Džeki vēl nebija spēlējuši. Līdz ar to droši vien, ka sezonas laikā tas sniegums izlīdzināsies. Un es pat nebūtu ļoti pārsteigts, ja kādreiz varbūt Valmiera arī varētu ar šo sastāvu mājās vinnēt Ventspilu. Tur nebija tik liela spēlētāja šķirība, cik liela tas rezultāts starpība. Mm-hmm. Nu, tad no Valmiera mēs vēl dodam laiku, ja, un vērtēsim mazliet vēlāk, kad ieskriesies. Galā arī vieno rētajām komandām, vienīgā komanda, kam ir mainījies arī galvenais treneris šajā starpsezonā. Jā, nu, viņam vēl tas Vaičuns arī ir lietuvēts, mm-hmm. viņam četri ārzemnieki līdz ar to. Un viņi visi nebija jau tādi, kuri liktos, nu, tā kā es teicu, Kēlē bija viens ārzemnieks, kurš praktiski nespēlēja, viņš arī izstījās kaut kāds tāds pazaudējies. Šie visi izstījās pēc basketbolistiem. Nu, labs apzīmējums, ar to ir jāsāk izskatīties pēc basketbolistiem. Nu, un ko mēs varam gaidīt šeit, Latvijas-Igaunijas ligas play-offs? Vismaz pēc tās pirmās kārtas droši vien šobrīd vērtējot neizskatās visai reāli. Nu, neizskatās, jā. Viss tas nu, no latviešu komandām laikam nu, vājākā, jā, šobrīd sanāk. Pirmajā kārtā vājākā, jā. Jā. Labi, ejam tālāk. Pēc pagājušās sezonas ranga mums augstāk bija Latvijas universitāte. Nu, Latvijas universitāte lielos vilcienos ir saglabājusi visu savu kodolu, visus savus labākos spēlētājus no pagājušā gada. Klāt ir nācis Toms Skuja, manuprāt, spēcīgs papildinājums, viņš to arī pirmajā spēlē jau apliecināja. Nu, lielākais jaunums droši vien ir tas, ka Gunārs Gailītis ir kļuvis par galveno treneri. Viņš bija asistents visu šos gadus, kopš Latvijas universitāte spēlē augstākajā divīzijā, un arī tavā laikā Latvijas universitātē Gunārs bija treneri, asistents. Jā.
Viņš ir gatavs, tavuprāt, kļūt par galveno treneru? Es īstenībā priecīgs, ka viņam iedeva iespēju. To mēs redzēsim sezonas gaitā, vai viņš bija gatavs, jo mēs nekad viņu tādā lomā nebijām redzējuši. Viņš arī vienmēr bija tāds tiešām asistents, kurš viņš droši vien daudz runāja ar galveno, bet ar mums viņš runāja maz. Līdz ar to mums, man pat atrodoties, man liekas, 2 vai 3 gadus, es vat negribu samelot. Es godīgi sakot, nezinu, man nav baigais priekšstats par viņu spējām, jo viņš nedaudz runā. Līdz ar to parasti ir tādi asistenti, kur es uzreiz zinu. Es uzreiz jau varu pateikt, nu šis nevar būt galvenais treneris, vai viņu atlaidīs pēc pāris mēnešiem, tas ir skaidrs. Tad par Gunāru es tā nevarētu teikt. Es, cik es zinu, viņš diezgan labi pārzina taktiskās lietas, par to man nav šaubu. Nu, viņš ir bijis skautinga palīgs, asistents kā skautinga speciālists arī Latvijas U19 izlasē savulaik 2011. Gadā Ziedonim Jansonam un citām jauniešu izlasēm. Tā, es domāju, par to vispār nav šaubu, ka viņš taktiskā ziņā zina tās visas lietas. Bet vai viņš zina, kā vadīt komandu, psiholoģiju, rotācijas, tas dažreiz ir tas talents, dažreiz tā ir pieredze, kas pagaidām mēs nezinām, kā būs, to mēs tikai redzēsim. Jā, spēļu laikā Riedīšu Lesars viņam ir pievienojies uz soliņu, kurš skaitījās asistents lielajai komandai arī pagājušajā gadā, bet nebija klāt spēlēs, un tad tagad šis ir tas treneru duets, kas Blaus arī vadīs. Blaus arī ir asistents. Un Blaus arī ir asistents, arī viņš bija uz soliņu tieši tā. Bet jā, sastāvs diezgan labs, visi gandrīz lieli, nu jā. Putāns un Avotiņš Mārnijā. Nu, bet, principā, Skuja ir ļoti labi iespaidu atstāja un, principā, arī viss pārēžīgi. Varbūt, jā, vat, tur tā lieta, kā viņš menedžēs tās maiņas, jo viņam ir daudz spēlētāju. Mm-hmm. Viņš ļoti plašu rotāciju taisīja un tajā vienā momentā no plus 21. ceturtdaļā viņi gandrīz to uzvaru, gandrīz pret Keilu pat izlaidīja. Man likās, ka tas ir tāds rotācijas vairāk problēma. Kad, nu, tomēr 12 spēlētājiem ir grūti rotēt un skaidrs, kad Vīksne, piemēram, izceļas, nu, diezgan manāmi un līdz ar to, ja viņa vietā uznākās Džeks, kuram tā varbūt ir pirmā sezona, tas skaidrs, ka tā starpība starp viņiem diviem jau ir varbūt pārāk liela, ja tu gribi. Tomēr Latvijas universitāte varbūt pret Keilu viņi varētu ļauties, bet varbūt citās spēlēs skatīsimies, ja viņš slēdīs Vīksni, tad droši vien ir lielāka iespēja uzvarēt vairāk spēles, bet ja viņš spēlēs 20-25 minūtes. Bija ļoti izteikti redzams pret Keilu, ka spēlējot kopā Vīksnam un Mežulim nosacīt tādās 4. 5. Numuru pozīcijās, lai gan Vīksni jau pat savas dabiskās pozīcijas vairāk 3. Numurs. Bet, nu jā, nu tad viņiem spēlējot kopā, un tad, kad viņus nomainīja Aleksandrovs un Čavars, nu tad ļoti jūtam bija tā atšķirība, īpaši arī savā laukuma galā. Viņi īsti netika galā ar šo lielo Keilas spēlētāju. Nu, pirmām kārtām jau viņi maz spēlē, ar to viņi ir atkal tajā pozīcijā, kad jebkurā gadījumā viņi nevarētu labi nosaut, plus viņi ir jauni, plus tu izvēli laukumā, kad ir liels pārsvars un tev mentāli nav tik viegli spēlēt. Tā diezgan riskanti bija tie gājieni, tā kā varbūt tas ir tāds, ko Gunāram būtu vērts, nu, ko es pamanīju pirmajā spēlē, būt uzmanīgākam ar to rotāciju, tīpaši tādās spēlēs, kur viņš grib uzvarēt. Skaidrs, ka tāds nebūs visas, bet varbūt arī būs, tu jau redzēsi. Jā, nu, trīs saspēles vadītāji, Vitoļskis, Briedis un Skuja. Nu, redzējām, pirmajā spēlē Briedis nespēlēja un arī Jakubauskas nespēlēja, kurš pievienojies no Liepājas. Bet, ja visi trīs ir sastāvā, kā tu redzi šo sadalījumu starp pirmā numura pozīciju? Godīgi sakot, es to Briedi redzēju tik ļoti maz. Man grūti spriest, kāds viņš šobrīd ir. Man patika, ka Skujam bija diezgan liels minūtes. Viņš labi kontrolē spēli, kur vajadzēja meta. Man patika īstenībā Miglinieks. Es biju gan domājis, ka viņam ir mazāk gadu, un es pat biju iedomājis, ka viņš varētu būt diezgan tā kā talentīgs spēlētājs, jo viņš izstāsts diezgan jauns gadiem, varbūt 18-17 gadiem. Nu, varbūt vēlāk nobriest. Izrādījās, jā, viņam ir 22, kas nav vairs tik maz, bet man patīk, kā viņš spēlē, viņam labs metiens, viņš ir pietiekami arī pašpārliecināts, tā kā man patīk, kad varbūt tā šobrīd rotācija īsāk un tie pamatdžeki ir izkristalizējušies, bet nu redzēsim, kā tas vēlāk viss notiks, varbūt kāds no viņiem ir labāks. Jā, un Skuja un Vitoļskis arī spēlē vienlaicīgi laukumā, daudz arī pamatpiecinieki abi devās laukumā, un tad Vitoļskis spēlē kā otrais numurs, bet ļoti labi tik galā ar saviem pienākumiem rezultīvi nospēlēja savas minūtes. Vai LU var izdoties atkārtot to, ko viņi pagājuši gadu paveica? Es domāju, ka noteikti. Cīnīties. Protams, trenera maiņa ir, droši vien, ka lielākā pozīcija, jebkurā komandā, ka treneri nomaina, tas es esmu bijis arī komandās, kur vienkārši tur treneri nomaiņa un liekas, ka pilnīgi cita vispār līmeņa komanda, gan uz labo, gan uz slikto pusi. Tā kā es godīgi sakot teiktu, ka treneris Eiropas basketbolā ir procenti vismaz 30, ja ne 40, tad kaut kādu tādu procentu minēt. Tā kā to mēs redzēsim, tur varbūt visādi gan varbūt labāk, gan sliktāk, gan tāpat. Nu, cerams, ka būs tāpat, jo droši vien tie arī ir jau plus mīnus griezti, bet visādi varbūt, principā, var arī būt labāk.
Nu, ja mēs runājam par Latvijas universitāti, kas saglabājas lielāko daļu kodola, tad par roga varam teikt līdzīgi, bet ar niansi ir Rinalds Sirsniņš ir sastāvā un šo sezonu arī plāno kādā brīdī iziet laukumā, bet noteikti ne šajā brīdī. Šobrīd viņam nu, gluži vienkārši neatliek laika trenēties kopā ar komandu. Viņa vietā, nosacīt viņa vietā, ir nācis Edgars Lasenbergs atgriezies komandā pēc ilgāka pārtraukuma. Un klāt ir nācis arī Kārlis Apsīts, kurā arī ir atgriezies Ogrē pēc vairāku sezonu pārtraukuma. Nu, šobrīd droši vien lielākais iztrūkums varētu būt garajā galā. Kā tev tas izskatās? Nu, tā arī ir, jā. Tīpaši pret Prometēju to arī varēja redzēt. Labi, pret Prometēju droši vien visi izskatīsies tā kā izskatījās Ogre plus mīnus, bet nu, gandrīz visi. Bet, protams, kad garajā galā, kad bija tikai Magone un Pozņaks, kuram jau 39 laikam gadi, tad šogad būs 40, jā, tas jau ir diezgan nopietnas vecums un divatā. Nu, protams, ka būs dārgais, būs pavisam savādāk. Ričards Vaters spēlē savus minūtes arī kā centrs, viņam jā. Tur grūti klājās nu, par Balvenu. Nu, protams, jā, bet kad būs dārgais, jau būs labāk, bet tāpat liekas, ka tāds Jucika tipa centrs viņam būtu ļoti noderējis. Savādāk, jā, Lasenbergs pret Sirsniņu droši vien ir plus mīnus vienlīdzīga maiņa. Ja viņš vēl atgriezies, protams, ka būs vēl labāk tā rotācija. Bet nu, noteikti, ka... Tiešām tā ir vienlīdzīga maiņa, jo tomēr dažādi profili spēlē, dažādi profili saspēles vadītāji. Man, nu, viņi ir dažādi, bet viņi arī ir labi, diezgan bet, līdzīgi. Nu, jo tomēr viņiem patīk trīspunktnieks diezgan daudz mest. Varbūt Sirsniņš var labāk iedot piespēli, Lasenbergs var ātrāk varbūt aizvilkt ātrajā uzbrukumā vai sāsināt varbūt ar kaut caurgājienu. Tā kā ir bišķiņ atšķirības, bet tas līmenis un kopumā tas profils, manuprāt, nav tik ļoti atšķirīgs. Nu un Markus Lastiņš arī noteikti šajā sezonā spēlēs vairāk. Jaunais spēlētājs arī pirmajā spēlē, viņš tā kā uz maiņu nāca kā saspēles vadītājs. Ir sanācis viņu redzēt? Jā, es apskatījos īstenībā, es viņu pirmo reizi biju redzējis. Viņš izskatījās diezgan okay, kustājās diezgan labi, pat uz Prometēja līmeņa. Nebaidījās, tā kā es domāju, ka viņš pret citām komandām, izņemot pret Prometēju, viņš pat varētu īstenībā diezgan dabūt tur gan minūtes, gan to līmeni noturēt un nesabojāt to spēli noteikti. Noteikti jāpiemin, ka pirmsezonā kopā ar Ogri trenējās divi tiešām augumā gari spēlētāji Dāvis Rozīts. Ilgāku laiku bija kopā ar komandu pirmsezonā un tad īsti pirms sezonas sākuma devās prom uz Spāniju, kur parakstīja līgumu otrajā līgā. Un tāpat Kaspars Bērziņš, ogrēnietis, ilgadējs spēlētājs Ogres sastāvā un ilgadēji viņam arī sanāk pat uzspēlēt un tad aizbraukt. Nu, šobrīd viņš ir aizbraucis jau tagad sezonas sākumā prom. Nav izslēgts, ka viņš varētu šajā sezonā tomēr atgriezties, jo cik dzirdēts, tad viņš parakstīs līgumu kādā eksotiskā valstī, kur diezgan ātri beigsies sezona, un tad pēc tam varbūt... Kaspars Bērziņš? Jā. Un... Nē, viņš ir Juventusā jau. Tas ir šobrīd, viņš tur ir atvērto līgumu. Tur it kā viņš braukšot uz nedaudz eksotiskāku basketbola valstī par Lietuvu. Ja tas īstenosies, tad kas zina, varbūt mēs redzēsim vēl Kasparu atgriežamies sastāvā, bet treneris Švēderi ir jau izteicies, ka nu, budžeta ietvaros droši vien jāmeklē būs kāds palīgs garajā galā ārzemēs starp ārzemniekiem. Nu, kā tev izskatās, pagājušo gadu bija labāko četrniekā visos turnīros, kur startēja, vai šo sezonu to var atkārtot? Un pagaidām pa īsu ir. Pagaidām noteikti ir pa īsu. Nu, Latvijā, protams, bet... Bet Pavbetā es domāju, ka ir pa īsu, jo pagājušajā gadā bija tomēr bija Niksons, Antrops, Blaus, tas Poška, jā, Juciks. Nu, tā jau ir diezgan liela spēlētāja tā kā kopums, kur tie visi bija tā kā ekstra spēlētāji. Šobrīd tas rotācija ir 6-7 spēlētāji. Tas var būt ok. Ja būtu labs centrs viens, tā varbūt pat ar nosacījumu, ka visi ir veseli, kas īstenībā teorētiski tā var būt, jo tur visi ir diezgan labā formā. Zēbergs, Lasenbergs, tur dārgais. Apsīts, Pineta, viņi visi nu, nav visi tādi... Visi spēlējuši kopā, jau jā, nav traumatiski spēlētāji, visi labā formā, labi izstās. Tā kā es domāju, tā varētu, ka ja vienu jaudīgu reālu centru, es domāju, ka tas varētu notikt, bet jā, nu, varbūt var pakrāt naudiņu un parakstīt viņu kaut kad vēlāk, un vēl, varbūt viss ūdens vēl netiks izlietas, un tāds tas droši vien tādu es to... redzēt, kā var te darīt. Jā. Jā, nu vēl noteikti jāpiemin, kā arī Ernests Kalpi pievienojies, beidz savu spēlētāju karjeru un pievienojies Uldim Švēdam uz treneru soliņa, kļūst par Uldi Švēdas asistentu. Ejam tālāk. Otrā komanda pagājušajā sezonā starp Latvijas komandām bija Ventspils. Ventspils beigās arī saglabājas tomēr lielāko daļu, lielu daļu sava
Kodola, protams, ir arī aizgājēji. Tas varbūt neskan pareizi, prom aizbraukušie spēlētāji. Tavuprāt, Šulcs, Helmanis, Zotovs, Leris Tomas, Majausks, Ķilps, Krestīņins, šie visi ir spēlētāji, kas devušies prom starta sezonā. Lai gan daudzi ir palikuši, nu šie nosauktie droši vien, ka ir sāpīgs zaudējums. Nu noteikti, bet droši vien neviens no viņiem, godīgi sakot, nu Tomas bija diezgan labs. Mēs skatīsimies, vai tas Puertorikānis būs. Viņš tagad Beļģijā starp citu. Jā, vai viņš būs tikpat labs, pēc pirmās spēles likās līdzīgi, bet tomēr Tomas bija kopumā diezgan labs spēlētājs, labi realizēja savas iespējas. Ja viņi ir plus mīnus vienādi, tad nu, Krestiņins arī man patika kopumā, kā viņš spēlē, man liekas diezgan labs spēlētājs. Tad viņa vietā ir, droši vien varētu teikt, ka tas ir Kristīnes, nu, jā, Jarbro varbūt. Kulačkovskis, Jarbro, nu, varbūt bišķiņ tur ir downgrades, es teiktu tāds, nu, nedaudz varbūt vājāk, viņi tur ir palikuši tajā garajā galā. Pārējā spēlētā varbūt ir plus mīnus aizstājumi vai vienkārši kādam citam no citiem spēlētājiem iedodot vairāk lomu. Viņi ir aizstājumi. Man patīk Elksis, labs spēlētājs. Jā, Kulačkovskis vēl vakar nevarēja saprast, kāds viņš ir spēlētājs. Dušiem pēc NCAA pirmais gads būs tādi, varbūt pirmais pusgads ieskriešanās. Tad skatīsimies. Dušiem ļoti svarīgi, kādi ir tie no ārzemnieku šobrīd paņemt. Viņi pēc vakardienas spēles, pēc Valmieras spēles nevarēja gluži pateikt. Jā. Un pēc pārbaudes spēlēm arī tādu ļoti pārliecinošu iespēju viņi neradīja. Līdz ar to tur ir jāskatās, vai ar to pietiek vai nē. Nu, skatīsimies. Pārējie tie visi, kas ir Ausējs, Medis, Sīpoliņš, visi ir Šeļakovs stabils vērtības. Tu zini, ko no viņiem sagaidīt. Viņi tam līmenim noteikti der un ir. Tā kā ir jādabū vienkārši ārzemnieki, kur ir nevis tā kā tādi paši, bet varbūt bišķi kaut kādās situācijās labāki, tad droši vien vajadzētu visam būt kārtībā. Bet tu iepriekš, kad mēs runājam par Liepāju, runāji, ka Liepāja varētu arī pacīnīties šogad par finālu. Tu redzi šos sastāvus salīdzinot Liepāju Ventspils, nu tiešām Liepāja? Sastāvs, protams, nē. Sastāvs skaidrs, ka Ventspila ir labāks. Bet man patīk kopumā vienkārši tās lomas, kādas ir šobrīd Liepājai sadalītas. Kādu viņi spēlē, un zini, kā ir ar spēlēt pie Visocka, viņš tev ļauj spēlēt. Ja tu konkrēti vari to līmeni tā kā pierādīt un labi nospēlēt, tad viņš tev ļauj spēlēt. Tā kā viss ir tavās rokās. Nu, tā kā, ja tu pie Visocka tā kā labi nevari nospēlēt, tas nozīmē, ka tu nevari nospēlēt labi. Droši vien, ja tu spēlē labi pie Visocka, tas vēl nenozīmē, ka tu labi spēlēs citās komandās. Droši vien, kaut kā tā ir. Līdz ar to no Ventspils ir atkarīgs, jā, kādi viņi būs. Jo Liepāja šobrīd rāda to sniegumu. Labāk nekā viņiem ir tas sastāvs. Es vienkārši zinu, kāds ir treneris, es plus mīnus sapratu, kādi ir tie tagad spēlētāji, tad ja visi ir viņi, kaut kāds tas līmenis viņi ir. Protams, ka Ventspilī tie griezti ir augstāki, bet tas es vienkārši tā šobrīd, ja viņus salikt spēlēt šonedēļ, es domāju, ka rezultāts būtu diezgan līdzīgs. Kurš uzvarēt, to mēs nezinām, bet protams, Ventspilī ir, ja tie ārzemnieki ir labi un ja viss ir kārtībā, tad viņi sezonas laikā droši vien sasniegs to līmeni bišķiņ augstāk. Bet... Nu, Ventspils palikusi bez pirmā četrinieka pēdējos divus gadus Latvijas-Igaunijas līgā. Tu redzi, ka viņi varētu iekļūt Final Fourā šajā sezonā? Nu, droši vien mēs pārāk maz varbūt zinām par Igaunijas komandām šobrīd, vai ne? Nu, es Kalevu es redzēju, viņi ir diezgan jaudīgi. Prometejs tas ir skaidrs, tad vispār brauks pāri visiem. Un Vefs, tās trīs jau vietas ir aizņemtas, līdz ar to paliek viena vieta. Vai Ventspils labākā no pārējām? Ļoti daudz komandu ir tāda, nezinu, pat tie paši Vīms izstījās tīri, okei. Okay. Tur īstenībā tās igauņu komandas daudz izstās, tā plus mīnus. Tartu man patika, Parno, es zinu, vairākas spēlētājs, kas tur spēlē. Es domāju, ka tur ir nu, tagad reāli Ventspils un vēl, es teiktu, četras komandas. Līdz ar to, kur no viņām būs tā, tur viss var izšķirties. Playoffi viena spēle, tur šur, nu, grūti pateikt. Bet noteikti, ka Ventspils var būt viena no tām komandām. Nu labi, tad pēdējā komanda, ko no Latvijas komandām mēs analizēsim, ir VEF komanda. Mēs jau pieskārāmies Liepājas VEF sakarā, bet nu, tagad varbūt vairāk par tiem, kas nākuši klāt un gājuši prom, kur te mēs redzam plusi mīnusi vairāk. Ja klāt ir nācis Hamiltons, Roberts Bērziņš, jaunais Berkolds, kurš droši vien spēlēs maz, Abrams, Putāns un Bruks. Nu, un projām ir devušies četri ārzemnieki, Karijs, Railijs, Macens un Hemons. Nu, Karija, Railija un Macena gadījumā spēlētāji, kas spēlē ar tādu lielu izteiktu lomu. Hemons bija tāds, nu, tāds viļņveidīgs spēlētājs, teiksim tā. Mm. Nu, tiešām, tādu Macena tipu spēlētāju ielikt un principā būtu, es droši vien domāju, ka okei. Okay. Grūti pateikt. Hamiltons man patīk.
Bet arī 8 kļūdas pret Liepāju, tas arī kaut kāds tas ir rādītājs. ka kaut kas varbūt nav tik labi kā, bet nu viņš ir okay. Kopumā viņš ir okay spēlētājs un viņš iemet kaut kāds 28, man liekas, pret tiem Wolves vai pret Rītām, es jau neatceros. Nu tas arī ir tomēr kaut kāds rādītājs. Mm. Viņam tās dotības un tāds vīgs un labi jūt to kontaktu un visu, un tā kā viņam tur viss ir kārtībā. Jā, es saku Abrams, nu Bruks man arī patīk labs spēlētājs tiešām. Mm. Tur nav nekāda problēma. Par latviešiem principā arī mēs plus mīnus visu zinām, kas ko no viņiem kurš var iedot. Tad, principā, lielākā mīkla ir Abrams, kā viņš būs. Ja viņš būs tiešām labs un jaudīgs, ja viņš var pat 4 vēl kaut kur nospēlēt, bet tāpat es neredzu šobrīd variantus bez vēl viena 4-5 atletiskas spēlētājas, domāju, būs grūta sezona. Mm-hmm. Roberts Bērziņš nāca klāt, pacēlējis no Liepājas tā kā uz nākamo līmenī. Viņš šeit nu, varēs sevi apliecināt tajā nākamajā līmenī, jau šajā sezonā. Viņam gan ir ilgtermiņa līgums, bet mēs runājam konkrēti šīs sezonas kontekstā, kā tu redzi viņa sezonu. Es viņu brīdināju, jo es teicu, ka viņam būs grūti ļoti, protams, Gailijs ir ļoti prasīgs treneris un ielikt no Liepājas reizes VFA, kur tev priekšā tomēr arī ir labi spēlētāji. Tas būs grūti, bet viņš ir paši pārliecināts, viņš domā, ka viņam viss sanāks un ka viņš ļoti ātri varēs pierast tam līmenim. Es ceru, ka tā arī notiks, jo mēs arī vasarā pāris reizes uzspēlējām. 5-5 un viņam ir tiešām labas kustības, smugs metiens, atlētisms, viņš tāds tiešām, viņš izstās pēc basketbolista, tā kā. Bet viņam ir pa daudz kļūdu. Pagājušajā gadā bija pa daudz kļūdu. Šogad pirmajās spēlēs bija tāds, nu kļūdas, tādas sliktas, kuras tā kā iekrīt uzreiz acīs. Līdz ar to skatīsimies, cik ātri viņš varēs un vai varēs tikt vaļā no kļūdām un tās lēmumus pieņemt pareizākus. Es domāju, ka viņam viss ir priekšā, bet es domāju, ka tas aizņems ilgāku laiku. Vienkārši tas bija mans minējums, ka ja viņš uz tiem 3 gadiem noslēdz, tad šiem pirmais gads būs grūts, ka viņam būs mentāli bišķiņ grūtāk, un pēc tam tad otrajā droši vien viņš jau būs jau labs, un tad trešajā gadā viņš droši vien, nu, kā minimums, nu, Atis droši vien, ka lomu var ieņemt, ja ne, tur varbūt, nu, sorry, kā Atis, nu, es nezinu, tāda vadošā latviešu, kuram tur uzticēsies un spēlēs viņš daudz un spēlēs viņš labi, es domāju. Par to es tā kā īsti nešaubos, vienkārši domāju, ka tas aizies diezgan ilgs laiks tam. Mm. Nu un tad zelts Latvijas-Igaunijas līgā, ja mēs ņemam vairāk, tomēr ir arī Prometei pievienojies? Es nostījos divas Prometei spēles, es tiešām neredzu variantus VFM šobrīd, nezinu, pat zem 10 punktiem palīdz godīgi sakot. Nu tiešām tik ļoti jaudīgāka komanda. Ķeramies klāt Prometejam, tātad arī šo komandu mēs izskatīsim, izanalizēsim šajā reizē, jo tā bāzēs Rīgā un šajā sezonā tā arī darīs. 8 spēlētāji no pagājušās sezonas ir palikuši, nākuši klāt ir ļoti spēcīgi, jaudīgi pārsvarā viesspēlētāji. Klavels labākais punktu guvējs Budiveļņi kā pagājušajā sezonā. Gada ļoti tāds atlētisks aizsargs Jusus Sanons, kurš pirmajā spēlē vispār pat neizgāja laukumā, bet vietējais ukraiņu arī talants joprojām draftēts NBA ir šķiet Vizards, ka tik tuvu, draftē, ja? Tuvu 10 spēlēm NBA 10 NBA spēļu pieredze ir Prometejā, nemaz nerunājot par spēlētājiem, kas ir spēlējuši citur augstā līmenī Eiropā. Kā tev izskatās? Ko tu sagaidi vispār no Prometeja šajā sezonā? Es domāju, ka viņiem vienā momentā viņi pat sāks domāt, ka viņiem šeit ir neinteresanti, jo, nu, godīgi sakot, lielākajai daļai komandai plus 30, tas ir, laikam, minimums, cik viņi brauks pāri, jo, nu, es nezinu, es apstījos vairākas komandas, viņām plus mīnus droši vien ir. Ogri jau nav tik slikta, cik, nu, viņi tāpat pa 53 zaudē droši vien. Viņiem arī nav to vājo spēlētāju, ko viņi var uzlaist laukumā. Nu, nav. Nu, ir Klimojs tajā sastāvā, bet es nezinu, viņš, man liekas, nav ar komandu nemaz tas, kaut kāds droši vien jaunais spēlētājs, bet nu, viņam ir 12. Spēlētājs, no šiem visiem ir droši vien, nu, varbūt Petrovs vai Sidorovs, es nezinu, nu, bet viņi ir izlases spēlētāji pamatā dažreiz, tur Sidorovs, labi, dažas spēles uztais Eiropas čempionātā, nu, Kačenkovi pamatā, nu, viņiem, nu, viņi Klavels, es, viņš ir kaut kāds 25 punktus pagājušajā gadā meta vidē, būt Zviļņikā, nu, Tīžais Stefens ir vienkārši kaut kāds, jūs redzējāt, kā viņš tur dankot, es nezinu. Es nu, runā, teicu, ka viens no labākajiem dankeriem pasaulē spēļu Es teicu, top 3, top 5 noteikti. Nu, varbūt top 3, bet lai raidījumam pat interesantāk, es teikšu, ka viņš ir labākais in-game dankers, kādu, kā minimums es redzēju, bet varbūt arī pasaulē. Nu, es nezinu, godīgi ieguglējot vienkārši, kuri vēl nav redzējuši, YouTube apstāties, pirmos 3 videoklipus.
Es domāju, ka droši vien, ka jūs negribēsiet mani nu, tā kā apstrīdēt. Tur tieši ir kaut kas vienkārši vājprātīgs, arī pret ogri divas dunkas ielikt tā. Tā, ka ja varētu vēl atvilkties galvas, tad viņš to darītu, bet nu, tas fiziski vienkārši nebija vienkārši. Iespējams. Pilnīgs kosmos, tā kā noteikti nākat uz spēlēm kaut vai uz promotiem spēlēm, vienkārši pastādies kā Stevens kaut vai iesaldās. Viņš vienkārši viņam nosilpās, ka viņam jāiet tā kā nu, tā kā uz zemes kaut ko stiepties, viņš tā no viena soļa uzlec un 360 viņš tā testa ar kājām ielikas tāds. Nu, nu vienkārši, nu, nu tas ir, es saku, kaut vai atnākat iesildīšanos pastādījus. Un es domāju, ka ir tīpaši bērniem. Es, ne, es nevaru iedomāt, es vienkārši pastījos zālē, ka tur nebija īsti nekādi bērni atnākuši. Es domāju, vienkārši mūsu laikos tu tur atnāc un vienkārši kāds iesildoties. Ieliek ar abām rokām, tev liekas, vau, redzēj, viņš iedankoja tur. Nu, tagad tu vari redzēt, top 5 kā minimums, ja ne labāko pasaules dunkeri, gan iesildoties, gan spēļu laikā. Gan spēļu laikā, tā kā nākat skatīties, tas droši vien ir tas, ir tas iespaidīgākais, ko tur vajadzētu. Bet visi labi, Agadā ir ļoti labs spēlētājs. Balvins arī, protams, gan dominēs šeit. Un, nu, varbūt Hawks man izsties tā. Izstāsts, viņš nav īsti formā tajā brīdī. Viņam ir ceļa kaut kāds problēmas, viņš arī tāds... nu, viņš droši vien dominēs pret vājām komandām, viņš ir ļoti enerģisks spēlētājs, bet es domāju, ka Dero Kausa līmeni viņš bišķiņ netur. Un Kennedys bišķiņ liekas, ka nav formā, bet es zinu, ka ja pret viņas pats spēles viņš ir ļoti tāds jaudīgs, vienmēr grib sev pierādīt, viņš arī tur pret ogri pēdējā ceturdaļā vēl tur mēģināja statistiku savākt, tad droši vien, kad viņš to formu uzņems, tad viņš arī būs labs papildinājums. Bet nu jā, Hawks un Kennedys varbūt bišķiņ man vēl nepārliecina, pārējie visi tur ir top formās. Nu jā, tev ir sanācis no Ukrainas laikiem varbūt saglabāt kādu kontaktu un parunāties par jā, to, ko viņi domā par Prometēju vispār? Jā, man ir viens Džeks, kurš ar viņiem trenējās, viņš ir kā 13. Tī treniņu procesam paņemts, viņš ir mēs čoms, mēs spēlējam kopā Nikolaevā un Lipovis, mēs ar viņu uzturam kontaktu, viņš arī Grieķijā spēlē, tagad, kad es tur biju un arī tagad, kad dienu aiziesim vakariņās. Tā kā, nu jā, nu droši vien, ko viņi visi saprot, droši vien kāds ir tas šobrīd spēku pārsvars šeit un droši vien, ka viņiem tas, viņi vairāk domā par Eurokausu un šīs spēles viņiem ir vairāk tikai sagatavošanas. Tad būtībā tas mērķis izcīnīt zeltu šeit, tas ir absolūti pašsaprotams un jeb kāds cits iznākums varētu būt traģēdija. Nu, viņi, man liekas, Ukrainā nav zaudējuši kad pusotru gadu nevienu spēli un ņemsim vienu vairāk. Zaudē, kad karš sākās pēdējā spēle, visi jau bija aizbraukuši prom un spēlē ar jauniem. Okay. Nu, tad droši vien nav tomēr šī komanda, kas zaudē. Viņi nezaudēja, man liekas, pusotru gadu, nevienu spēli, un jāņem vairāk, ka pretiniekos bija, piemēram, Budziveļniks, kurš spēlēja Klavels, kuram tur maksāja ap 30 tūkstošiem mēnesī, un viņš tur nebija vienīgais spēlētājs. Tur bija vēl vairāk spēlētāji, kurus Dņeprā bija, arī viens Džeks jau man izkrita no galvas. Tas pats Sanons bija starp citu Dņeprā iepriekš. Sanons bija Dņeprā, tur bija tāds saspēlnieks, kurš, Kreils, kurš nerēl daudz asists, viņam kā tikai kaut kāds Eurokausa rekords vienbrīd pat piedarīja asists. Nu, tur, tie ārzemnieki, un tas līmenis nebija tā, ka tikai Prometējs bija. Un ar visu to, kas tur bija, viņam nebija neviena zaudējuma pusotra gada laikā, kas ir pilnīgs vaiprāts. Tā kā tas treners ir jaudīgs, sastāvs ir jaudīgs, un tur šobrīd es visu tā nezinu, kas tur var kaut kas notikt varbūt, bet nu. Nu labi, tātad droši vien mēs gaidīsim ne tikai Stevens Dunkus, bet arī to, lai kāds tomēr izrāda pretestību Prometējam, līga interesantāk, arī līdzstājiem noteikti interesantāk. Arī viņiem pašiem varētu būt interesantāk patiesībā. Tās bija 7 komandas, kam izgājām cauri, kam sekosim īpaši pastiprināt šajā sezonā šeit uz vietas Latvijā, jo tās arī bāzējas šeit Latvijā. Pavisam drīz ejam tālāk. Visas sezonas garumā mēs šajos raidījumos iepazīsim līgas dalībniekus arī no nedaudz cita skatu punkta nekā ierasts, nekā mēs viņus redzam basketbola laukumā. Pirmajā reizē mēs devāmies uz Ogri, lai būtu klāt Ogras basketbola leģendē Rinaldam Sirsniņam. Viņš šajā sezonā no spēlētāja nu ir kļuvis par ģenerālmenedžeri un vada savu klubu. Vai šo sezonu redzēsim viņu arī laukumā? To mēs noskaidrosim sižetā, kas tāpā 32 stundas pirms jaunās sezonas sākuma pirmās izbraukuma spēles Rīgā pret Prometeju. Zip un gatavs! Ātrākā izklaides vietne Latvijā – izmaksa. Vairs nav jāgaida. Absolūts izmaksu rekords. Tikai Pafbet LV. Oi, šis ir nebijis līdz šim, jo tik daudz esmu iekšā tajā visā tīri ne kā sportists, bet kā savu veidu funkcionārs. Tas ir kaut kas jauns un nebijis priekš manis. Ar daudzās tikšanās
daudzās sarunas, daudzās, nezinu, problēmu atrisināšanu, mēģināt risināt, tā kā, nu, zūmi, komunikācija, savienība, nu jā, tas ir, tas līdz šim man nav bijis, un tas ir kaut kas jauns. Nu, tātad mēs esam mūsu mazajā oficiņā, no kurā jūs varat redzēt, ir tāda patīkams atmiņas no aizpagājušā gada un pagājušā gada sezonas. Vēl viena bilde taps un tiks uzlikta. Tur mēs redzam, ir tāds mazs atgādinājums. Katru dienu maza lietiņa pieliekot veido beigās milzīgu lietu gada griezumā. Tā kā pievēršam, mēs mēģinām pievērst uzmanību arī detaļām daudzām. Tā kā no šajienas redzam mūsu zāli, kur ir aizvadīts daudz spēles un lieliskas emocijas. Ir izcīnītas medaļas un piedzīvot ļoti rūgti zaudējumi. Tā, nu, šitā ir pašlaik manējā sporta zāle, kuras pavada ļoti daudz laika. Ļoti daudz ir tiešām ar tiem dokumentiem, līguma sagatavošanas. Mēģinām visu izdarīt pēc labākās sirdsapziņas, un lai puišiem nebūtu ne par ko citu jādomā, kā tikai basīts. Nu jā, jāatzīst, ka ar Excel nebija baigi daudz strādājis kopš vai darbojies kopš skolas laikiem. Un mazliet vajadzēja atmiņā attaust no skolas laikiem tās visas darbības, bet nu nav tik traki. Nav jau nekāda manas super sarežģītās Excel tabulas jāveido, tā kā, nu, palīdzēja māsa ar bišu sarežģītākiem Exceliem, ar tabulām, atgādināja, kas kā jādara, tā kā viss, teiksim, tā procesā notiek, un procesās ir apgūst daudz lietas un augu droši vien katrā jomā. Rinalds Sirsniņš, dzimis 4. jūlijā, ASV neatkarības dienā. Oturpus okeānam svinēšanu vēl nav sanācis uzorganizēt, bet reiz dzimšanas diena esot bijusi amerikāņu noskaņās ar burgeriem un karodziņiem. Draugi sauc par Rini, dīvainākā iesauka Rintintins. Mājās ir kaķis vārdā Chelsea. Mamma spēlējusi rokas bumbu, tētis bija vieglatlēts, patikušas garās distances arī soļošana. Bet labākā dziesma, ko klausīties pirms spēlēm – AC/DC, Highway to Hell! Halo, Čaviņ, jūs būsiet darbā? Ok. Nu, mēs varētu ap 10:00 iebraukt. Nu, bišķi pēc kaut kur, pēc kādas pusstundas, plus mīnus. Labdien! Jā, mēs esam ienākuši Ogres basketbola skolā, kur pašlaik komandai notiek treniņš, tāpēc būsim klusi, jo notiek video sesija. Man ļoti patika pēc sarunas Ralf Kleinis, ka viņš man pateica tā, ka ja tu līdz šim esi bijis kā spēlētājs nosacīti bērnu dārzā, ja, tad tagad tu esi iemests lielajā pasaulē. Tev vairs nebūs, kas tev pabaro, tev vairs nebūs, kas tev dibenu noslaukt. Tā kā, nu, laipni lūgts realitātē. Viņš, protams, teica, nu, es tev nebiedēju, bet viegli tas nav. Nu, darba rūķi. Čau! Es tīrs sakos. Vairāk šokā nekā mēs. Čau. Nu, kā jums veicēt? Viss būs labi šodien? Jā, protams. Pabeigsim? Protams. Tā par dienas beigām viss būs. Lai nav tā, ka rītdien ir pārsteigumi. Nu, nevajadzētu būt. Nē. Tikai labs pārsteigums. Tikai labs, jā. Video. Būs vēl labāk, kā tu gaidīji, jā. Čau, Simon. Kā tev veicās darbiņiem? Labi. Labi? Viss notiek? Pēc plāna, jā. Krekliņš ir sagatavots, nu, tikai droši vien gaida, kad es uzvilkšu viņu. Jā, nu noteikti atkārtošu, ko es jau līdz šim biju teicis. Šī būs noteikti man profesionāla pēdējā sezona, un redzēsim, cik es izskriešu, uzskriešu minūtes vai spēles. To mēs laiks rādīs, kāda veselība būs un kā man, teiksim, Ahils uzvadīsies. Bet, nu, jā, mans teiksim, tā sapņu noslēgums ir
uzspēlēt jaunajā zālē, kad tiek celt un ir procesā. Un es ļoti ceru, ka līdz, nu, līdz play-offiem, play-off sākumiem noteikti jābūt gatavai. Un ļoti ceru, ka būs. Un, nu, teiksim tā, es vēlētos vienu trīspunktu metienu iemest tajā zālē, un tad es mierīgi sirdi varu kārt ķerties vadzī. Te ir, teiksim tā, ir, tiek veidots jauns nodibinājums. Mēs vēlamies pārņemt līdz šim ļoti labi strādājušo, teiksim, biedrību. Un vienkārši ir jauni, lai kaut kas jauns izveidotos, kaut kam jābeidzās. Un jā, nu, tagad iet viss loģiski, loģiskām, kādām tās ir beigas, kādām tas ir sākums. Un, jā, cerams, ka tuvākajā laikā viss būs sakārtots un mēs būsim pilnīgi oficiāli reģistrēti uzņēmumu reģistrā un varēsim darboties. Tā kā tagad jūs redzējāt manu mazu daļu no manas ikdienas, bet tagad jāiet pie lieliem vīriem, kārtot lietas, lielas lietas, tā kā tur kamera stop. Paldies un tiekamies sezonā! Drošākajam kazino Latvijā Pafbet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 15% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc Pafbet LV. Rinalds Sirsniņš, Ogres basketbola leģenda, nu jau Ogres basketbola kluba vadītājs. Redzējām viņa ikdienu īsi pirms pirmās sezonas spēles pret Prometeju Rīgā. Žani, tagad Rinalds ir nomainījis basketbola bumbu pret Exceli. Kā tev ir? Tavā ikdienā arī Excels spēlē zinām lomu? Nē. Excels man nav datora un pagaidām vēl neesmu. Ne, viņa aizticis, duši kaut kur viņš ir, bet neesmu viņa aizticis vēl kopš skolas laikiem, tāpat kā Rinalds. Klau, mēs redzējām sižetā pie sienas kabinetā bija tāds plakāts ar iedvesmojošu tekstu. Kā tavā karjerā ir šādi plakāti bijuši ģērbtuvēs kaut kur kluba telpās? Mums bija, kad es vēl uzspēlēju, man liekas, Artūram patika visādi štāti. Tam mums bija Grabenšiko ielā, tur tādā bišķi pagrabā garderobīt, un tur bija izprintēt visādi tekstiņi. Bet tas tā radīja foršu atmosfēru, man liekas, tas kaut kādu iedod. Tas tādu, ir tīpaši tādiem, kas ir varbūt vairāk uz tādu emocionālu spēli vai emocijām un tādu balstītu spēlētāju, tad noteikti, man liekas, viņiem tas vēl vairāk nostrādās. Varbūt tas tāds, varbūt nedaudz mierīgāks cilvēks, tad varbūt man netik ļoti, bet man tāpat tas patika, un es kaut kādā tās lietas un tas tekstus atceros. Nu, Rinalds tagad ir nākamajā basketbola posmā, kļuvis par kluba vadītāju. Tev nav bijusi vēlme pamēģināt sevi kaut kādā tādā līdzīgā ampluā? Nu, godīgi sakot, tas tā tīri no malas, tas liekas foršs darbs droši vien. Sēdēt tā kā mums ar tevi tad domāt, kuru komandu spēlētē, pret kuru nomainīt, kaut kādā tur fantasy, man patīk paspaidīt. Un tad, bet realitāte jau tas nav tā, droši vien ir tā kā Ralfs saka, viņš to arodu droši vien diezgan labi pārzina, un ja viņš saka, ka tas nav viegli, tad es nojaušu, kad ir tīpaši Latvijā. Bet arī jebkur citur Eiropā tas noteikti nav viegli, arī NBA. Tur ir ļoti liela atbildība par katru tavu lēmumu, un līdz ar to tas ir psiholoģiski diezgan grūts darbs, un plus vēl, tā kā Latvijā tev droši vien, tā kā Rinaldam, es nojaušu, ka viņš dara nevis tās lietas, ka viņš to spēlētājs samaiņa, jo tie spēlētāji ir, es gribētu pat īstenībā bišķi pieminēt to, ka man Ogres koncepts patīk nereāli labi. Tas, es domāju, ka katrai komandai vajadzētu izstīties tieši tā. Protams, ka tas nav iespējams, jo ne visām komandām ir tie LBL spēlētāji vietējā tik daudz. Bet Ogre ir uztaisījusi ļoti simpātisku komandu. Notur visu laiku viens tos pašus savus vietējos spēlētājus. Tur skatītājiem tas patīk, viņi nāk skatās. Tiešām Ogrei ļoti liels respekts. Varbūt Rēzeknē vajag arī? Mums nav īsti to spēlētāju, un man liekas, mums vairāk varbūt, ja kaut ko arī tur vajadzētu, tad varbūt drīzāk futbola komanda. Ir jau, tikai neaugstākajā līgā. Neaugstākajā, jā, bet tos varbūt vajadzētu uz augstāko līgu, jo cik es atceros, tur bija ļoti laba apmeklētība arī manos laikos, un vēl šobrīd droši vien tie cilvēki plus mīnus tur nav nomainījušies, bet par basketbolu, es domāju, tur ir diezgan maz interese, un es kaut kad mēs te jokojām, kad
Rēzeknē ar mani nekad neviens nefučējās, bet tiem, kaut kādā Liepājā, tur diezgan daudz, jo tur ir tā komanda bijusi, es pret viņiem daudz spēlēs, tad tur nezinu. Nu, katru dienu droši vien, ka nē, bet ļoti bieži kāds pienāk nofučēties. Un Rēzeknē es tādu notikumu neatceros pat, varbūt kādreiz kādā streetbolā tur, bet nu tā. Tā kā tas ir, domāju, arī kaut kāds rādītājs, kāpēc varbūt Rēzeknē. Vispār Latgalē kopumā jau tas basīts ir mazbiežam. Nu, droši vien, jā. Nu, Jēkabpilī bija, kā bija sākumā gan tā intereses, bet nesanāca, diemžēl, noturēt. Bija diezgan laba komanda un, protams, kad forši jau, ka tās komandas ir, ja tās viņas kaut kā dabiski rodās. Bet varbūt es neesmu tas, kurš mākslīgi atbalsta to komandu būvošanu. Tāpat tā kopumā ir tā kā naudas izmešana gan visā Eiropā, gan Latvijā ir tīpaši un, es domāju, Latgalē. Ir tīpaši šobrīd tur noteikti ir kaut kādas svarīgākas lietas, kur naudu ieguldīt. Svarīgām lietām mēs pieskarsimies arī tagad. Raidījuma noslēgumā mēs paskatīsimies tos mačus, ko nu nekādā gadījumā nevajadzētu palaist garām līdz mūsu nākamajai tikšanās reizei, nākamo divu nedēļu laikā. Tātad, nu, redzam jau nākamajā nedēļas nogalē, tātad 7. oktobrī lielais Latvijas duelis VF Rīga pret Ventspili. Prognozes? Nu, pusotrā teikumā. Nu, es liktu laikam uz VF-u, bet tur varētu būt interesanti. 15. oktobrī savukārt mums ir divas izceltās spēles. Pērnava pret Ogrī ir pirmā abas komandas, kas pagājušo sezonu spēlēja Final Fourā un cīnījās par bronzu. Toreiz Ogrei neizdevās izcīnīt šo panākumu. Kādu tu redzi šo spēli? Es domāju, arī Pērnava viņi jau Champions League kvalifikācijām, liekas, jau piedalījās. Uh-huh. Viņi ir laicīgāk nokomplektēti, iesākuši sagatavošanos posmu. Tak šobrīd Pērnava, bet ja Ogra vienu labu garo spēlētāju atrod, tad uz sezonas beigām, es domāju, tur arī nospēlēt tas, ka tomēr Ogres Džeki ir ilgus gadus nospēlējuši kopā un viņi zina arī jau treneri, tur viss ir skaidrs, tā kā Ogrei noteikti ir potenciāls spēlēt ar Pārno. Tai pašā dienā vēlāk mazliet sāksies spēle Rīgā, Rimja Olimpiskajā centrā, starp Prometeju un VF Rīga komandām. Tu iepriekš minēji, ka bez variantiem joprojām pieturies pie tā? Es domāju, ka jā. Es ļoti gribētu, lai īstenībā būtu interesanta spēle, lai viņi arī bišķi varbūt nomierinās, lai nedomā, ka tas ir viss tur plus 40 un būs katru spēle. Es ļoti ceru, ka būs pret kaut kāds, bet godīgi sakot, nu šobrīd laikam jā, kaut kāds tur Prometeju diezgan viegli uzvar, laikam liekas visloģiskāk tāpat. Nu un 16. oktobrī ir pirmais studentu derbijs Latvijas klubu basketbolā, Latvijas universitāte pret Valmieru Glāzes Vidzemes augstskolu. Atceramies pagājušajā sezonā Latvijas čempionāta izslēgšanas spēlēs. Latvijas universitāte sagādāja, nu, uz to brīdi šķita, ka liela pārsteiguma. Vai šobrīd būs pārsteigums, ja Latvijas universitāte uzvarēs Valmieru? Es domāju, viņi būs favorīti šajā spēlē, bet noteikti es gan pats aiziešu, gan visiem iesaku aiziet, jo ļoti forši bija atmosfēra. Es uz LU spēli biju diezgan pilns, nu, gan nu, es pilns, ne pilns, bet principā pilns tribīnes. Mums nācās sēdēt tur galā. Es galā pretinieku, aiz tevis, kur tu komentēji. Tā kā forša atmosfēra, forša atbalsts, interesants basketbols LU spēlē, tā otro, jau ne otro, jau vairākus gadus. Viņi visi tādi diezgan atlētiski. Džeki, es atceros, kad mēs spēlējām, mēs visi kaut kādi vai tievi bijām, vai kaut kādi, tad, nu, nebija tādi. Nu, bet jums bija Zins Plivda. Nē, nu, Zins Plivda mums bija, bet kopumā mēs, man liekas, ka mēs neizstījāmies tik jaudīgi, kā viņi tagad visi izstās. Viņi tad tiešām, tad varbūt netika gari augumā, mēs tādi varbūt, jā, slaidāki bijām. Viņi tādi, man liekas, visu tad baigi kapājās tur cīnē, labi, mēs tur kaut ko kapājāmies, bet tomēr mēs tādi vairāk bērniņi bijām. Man liekas, viņi tādi nobriedušāki, Džeki tur ir novāk. Tā kā tāds enerģisks foršs basketbols. Jā, un, protams, spēļu ir daudz vairāk pieejams šajā laikā. Ar visām spēlēm noteikti varat iepazīties un sameklēt tās, kad, nu, kura no tām notiks līgas mājaslapā estlatsbl.com. Mēs līdz ar to arī varam atvadīties no jums, atvados arī no tevis, Žani. Šajā brīdī var teikt tev paldies, ka biji kopā ar mani šajā PUFBET šūtrā un pirmajā epizodē. Mēs ar jums, skatītāji, tiekamies jau pēc divām nedēļām ar jaunu epizodu, ar jaunu notikušā analīzi un arī jaunām aizkulisēm. Tikmēr skatāmies spēles, ejam uz tām klātienē, vērojam TV tiešraidēs, spēlējam līgas fantasy. Visa informācija par līgu ir pieejama mājaslapā, jau pieminētajā estlatsbl.com. Tāpat sekojam līgai arī visos sociālajos tīklos. Vēlreiz paldies tev, Žani, ka atnāci, paviesojies kopā ar mani, izanalizē visas komandas un notikušās spēles. Noteikti tiekamies vēl kādreiz. Tiekamies. Čau visiem. Atā. We'll be right back.